Rēzeknes pilsētas pašvaldības smago finanšu situāciju, kad izdevumu sekšanai pietrūkst vairāku miljonu. Šodien ar domes deputātiem un darbiniekiem apsvērīs finanšu ministrs Arvils Ašķirādens. Pēc tikšanās tiek solīta informācija par risinājumiem finanšu stabilitātes atjaunošanai. Tikmēr valsts kontrole šodien informēs par revīzijas rezultātiem Rēzeknes pašvaldībā. Un, lai uzzinātu vairāk par galvenajiem secinājumiem, esam uz interviju šorīt aicinājuši valsts kontrolieri Edgaru Korčāginu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Revīzija, lai vērtētu pašvaldības budžeta vadības atbilstību tiesību aktiem, arī uzņemto saistību pilnīgumu, tika uzsākta pēc tādām skaļākām tiešām atbalstīm vasarā par to, ka vairāk miljoni ir mīnusā ja, un nav zināms, kur tad īsti tos dabūt tikt galā. Kādi ir kopējie secinājumi, pie kā esat nonākuši? Kā jūs pareizi teicāt, šīs mūsu revīzijas uzmanības centrā bija divi jautājumi – pārliecināties, kādi tad ir patiesie Rēzeknes valstpilsētas saistību apmēri. Un otrs jautājums bija novērtēt budžeta veidošanas un budžeta kontrolas procesu un tā atbilstība normatīviem aktiem. Un tie kopējie secinājumi ir tādi, ka revīzija ir atklājusi miljonos mērāmas iepriekš pārskatā neuzrādītas saistības, kas pašvaldībai ir. Un izvērtējot budžeta vadības procesu, mēs esam konstatējuši būtiskas neatbilstības likumiem, gan tajā, kā budžets tiek veidots, kā tas tiek kontrolēts un uzraudzīts. Vai jūsu šī te veiktā revīzija ļaut izdarīt secinājumus arī par to, kurš tad par visu šo situāciju ir atbildīgs vai atbildīgi? Mēs zinām, domas priekšsēdētājs jau ir zaudējis amatu, bet nu skaidrs, ka to lēmums jau nepieņēma viņš viens. Ir skaidrs, ka situācija, kad domē nav sakārtot procesu, kādā veidā tiek veidot budžets, netiek sekots līdzi, tam netiek skaidri sadalītas atbildības. Protams, tas ir, mēs skaidri varam runāt šeit par domas vadības atbildību, pilnīgi noteikti. Bet es pieļauju, ka tie iemesli nav viens vien, iemesli ir daudz šai situācijai, bet ir svarīgākais šobrīd, ka ar valsts kontrolas palīdzību ir uzzīmēta tā aina, kāda tā šobrīd arī ir domē. Jūs piemanījāt, ka pārskatā dažādas neuzrādītas saistības arī ir bijušas, ko revīzija ir iezīmējusi. Vai tas ir iemesls, kā, ko arī citi kolēģi žurnālisti iepriekš mēģinājuši uzdot valsts kontrolē, ka kontrolieri vienkārši varēja neredzēt to Rēzeknē briestošo situāciju jau laikus un nenoskanē tādu brīdinājumu zvani, teiksim, kamēr vēl situācija nebija sasnieguši šos apmērus? Finanšu revīzijas katrā pašvaldībā, tā skaitā arī Rēzeknes valstpilsētā, ir zvērinātu revidentu darba lauciņš. Un zvērināti revidenti ir tie, ar kuriem valsts kontrole sadarbojas, bet, protams, primāra atbildība ir zvērinātiem revidentiem. Un jāsaka, ka šajā gadījumā arī uz zvērinātu revidentu neizdarību, mūsu skatījumā nepamanošot saistību apmēru, mēs vērsīsim uzmanību gan zvērinātu revidentu asociācijai, gan arī finanšu ministrijai. Bet kas ir tas satraucošākais šajā visā, ir tas, ka šajā brīdī Rēzeknes valstpilsēta ir faktiski bez zvērināta revidenta. Jo iepriekšējais zvērinātais revidents savas līguma saistības ar pašvaldību ir izbeidzis, bet pašvaldība, jāsaka, vēl šobrīd nav atradusi jaunu zvērināto revidentu, un šī ziņa ir tiešām ļoti satraucoša. 23. Gads tūlīt jau beigsies, ir jāsāk ļoti intensīvi strādāt pie šī gada pārskata vērtēšanas, un mēs ļoti aicinātu gan domas vadību, gan citas atbildīgās institūcijas darīt visu iespējamo, lai zvērināts revidents pašvaldībā būtu. Bet pietiks ar jūsu aicinājumu, tā vienkārši aicināt atrast rezidentu, tas ir pilnīgi kritiska nepieciešamība. Tā ir kritiska nepieciešamība, un ja doma to nedara, tas ir skaidrs likuma pārkāpums, un mēs ļoti ceram, ka tā līdz tādai situācijai nenonāks. Par visiem tiem arī, ko jūs minējāt šiem secinājumiem, vai veicot revīziju ir izdevies gūt tādu pārliecināšu apstiprinājumu tam, ka no aiz tā visa ir arī kaut kādā mērā vismaz tāda tiešām apzināta nelikumību slēpšana, nu, ka tā nav tikai paviršība, nezināšana, kaut kādu dokumentu nesakārtošana, ka tas tiešām ir mērķiecīgi visticamāk darīts. Nelikumību dažādu konstatēšanu, protams, primāri ir tiesība aizsardzības iestāžu atbildības lauciņš, un jāsaka, ka tiesība aizsardzības iestādes vairākas jau šobrīd ir vērsušās valsts kontrolē, lūdzot mūs sniegt tādus vai citādus revīzijā iegūtus datus. Līdz ar to es domāju, ka stāsts par Rēzekni un atbildību un dažādu veidu tiesību normu neatbilstībām un pārkāpumiem noteikti nav vēl noslēdzies. Šeit jautājums arī par valsts kontrolas ieteikumiem, kas tiek sniegt katrā revīzijā un to ievērošanu. Gan par šo lietu, gan nedaudz arī varbūt vispārinot, esat jau noteikti to arī pieminējis, bet kas tad ir tas, kas garantē, ka soli pa solim tiek šie ieteikumi ņemt vērā? Kaut kas mainīts uz priekšu. Jā, arī šajā gadījumā mēs esam snieguši Rēzeknes valstpilsētai, teiksim, tādus ātra risinājuma ieteikumus, kas būtu darāmi jau pirmām kārtām, lai šo situāciju normalizētu. Un galvenais, un tais akcentēšu tas būtiskākais no mūsu ieteikumiem, ir novērst situāciju, ka šobrīd
pašvaldībā ir ļoti decentralizēta grāmatvedība, kas ir izkaisīta starp 9 dažādām iestādēm. Un faktiski grāmatvedības centralizācija būtu tas pirmais darbs, kas būtu darāms. Bet kopumā, jā, jums ir taisnība, valsts kontrole pēc katras revīzijas sniedz ieteikumus. Mēs rūpīgi sekojam līdzi tam, kā šie ieteikumi tiek ieviest. Gadījumos, ja nesokas ar ieteikumu ieviešanu, mēs noteikti par to skaļi runājam vai ar mediju palīdzību, vai arī vēršot Saeimas deputātu uzmanību. Līdz ar to kopumā tas rezultāts jau ir ļoti apmierinošs. Vairāk kā 90% valsts kontrolas sniegto ieteikumu tiek agrāk vai vēlāk ieviesti. Kādi ir tagad termiņi, teiksim, Rezekne došana ir dots kaut kāds laiks, nu tur, nezinu, ātri ieteikumi, ilgtermiņa ieteikumi, cik ilgi viņiem tā situācija ir jāsvērt kārtībā? Nu šie ir ātri, šie faktiski jāsaka, ka Rezeknes valstpilsēta jau ir sākusi pie tiem strādāt jau revīzijas laikā, un te mēs varam runāt ne par gadiem, bet par mēnešiem. Par to, kas vēl gaidāms ir, mēs tiekamies tuvu gadu mijai jau nākamā gada revīzijas, kādas arī būtiskas, ko varat pavērt nedaudz priekškaru, kas ir ieplānots, jo Rezeknes, teiksim, gadījums tā kā specifiski izdalīt sākotnēji nebija plānots droši vien, ja, bet nu, līdz tam nācās nonākt. Jā, jaunais gads sākas arī ar jaunām revīzijām. Mēs noslēgsim pirmkārt virkni revīziju, kas ir iesākts jau šajā gadā. Tas tuvākās ir revīzijas par administratīvo sodu izpildi, par to, kā pašvaldības apsaimnieko to īpašumu esošos mežus. Bet, protams, nākamajā gadā mēs arī pievērsīsimies jaunām tēmām un jāsaka, ka uzmanības fokusā faktiski ir, mēs turpināsim turēt personāla resursu jautājumu būtiskajās mūsu dzīves jomās, tādā kā izglītības joma un iekšlietas. Mēs pievērsīsimies arī turpināsim vērtīt mežu apsaimniekošanas, jo šoreiz jau ķeroties pie Latvijas valsts mežiem. Un skatīsimies arī tik ļoti akūtu un jāsaka naudiski ietilpīgu jomu, kā stacionārā veselības aprūpe, kur veselības ministrija arī šobrīd ir iecerējusi dažādas pārmaiņas. Vai šajā un vispār visu šī darba kontekstā valsts kontrolē pašai ar resursiem nākamajam gadam situācija ir, nezinu, kā jūs novērtētu, vidēja, apmierinoša, izcila? Situācija ir laba, bet tas nenozīmē, ka mēs varam ieslēgt pašapmierinātībā. Arī valsts kontrole strādā pie tā, lai mēs savus resursus pēc iespējas produktīvāk izmantot, optimizētu iekšējo darbu, un tas ir mūsu uzmanības lokā arī uz nākamo darba gadu. Kāds būtu jūsu vēlējums visiem iedzīvotājiem, ņemot vērā, nu, ka jūsu klienti pēdiņās potenciāli varētu būt, nu, teik viens uzņēmums, teik viena valsts pārvaldes iestāde? Uz sadarbību vērstu jauno gadu. Brīnišķīgi. Lai notiek un lai piepildās. Paldies, ka atnācāt šoreiz. Paldies.